Pāvila vēstule Stambulas konvencijas baznīcai. Crazy. Šajā nedēļā daudz par to, protams, kaut kur telefonos viss ir tik bāzts tev acīs domāt. Un, protams, bez tā neiztikt, un savā ziņā arī tā cīņa jau par to konceptu un idejām jau sen, bet nebija pasties to bišķiņu tādā, tas ideoloģija, ne? Kristietība arī skaitās, vai islāms, vai, nezinu, divturība, viss tas skaitās zem vārdu ideoloģija. Un tad īstenībā šī Stambulas konvencija un tā kā to veidu domāšana nes sevi īstenībā ideoloģiju. Un tāpēc tāds interesants ievads, jo es pēc tam domāju, kā Pāvils, jo viņš dzīvot mūsdienās, kā viņš vērstos, ko viņš darītu, jo man tā sāp ir tāda, kad no vienas puses to, jo mēs vairāk to runājam, rādam, arī cik viss ir slikti un nepareizi, jo vairāk mēs to izplatam. Tā ir tāda sava veida reklāma, un reklāma strādā arī super pozitīvā, bet arī negatīvā viņa strādā, jo tiek runāts, tiek iesētas sēklas cilvēku prātos, un es domāju, kas kā kristietim ir, un kad tu negribi stāvēt klusu, un tu arī negribi izplatīt to mesidžu, bet īstenībā novest līdz svarīgākajam, līdz vārdam, līdz to, kā Dievs redz tās lietas. Un ja mēs pakonstruējam to, ka tā ir būtībā baznīca, ka tā ir būtībā reliģija, šī Stambulas konvencijas domājošie, tad tas viss kļūst ļoti interesanti īstenībā. Jo strauji pēc tam, kad viss tur notiek, mēs redzam visādus uzrakstus un psihologus un pat prezidents un viss tā tālāk, un visādas lietas trakas notiek. Un ja mēs paskatāmies, tad īstenībā psihologi ir kā mācītāji, kā priesteri, kas kalpo šai konvencijai. Protams, ne visi, es pieļauju, ka kādiem vēl ir arī kaut kāda savā... tas arī noteikti kā to jautājumu viņiem pajautā, jo to arī ļoti aprobežoti vienā spektrā pajautāt jautājumu, un cilvēks pateiks jā, un neskatoties uz kopējo ainu. Bet ja mēs skatāmies uz kopējo ainu, tad citreiz cilvēks to saprotot, viņš viennozīmīgi, veselīgi, saprātīgi domājot, teiks nē. Bet, visa tā pamatā, ja mēs pastamies, kas ir tā autors, un autors ir Slepkava un Meltēvs, tas ir Sātans, un viņš pieviļ cilvēks ar to konceptu, kad, mēs izdomāsim labāku variantu kā Dievs, un vēsturiski tas jau nav nekas jauns, Sodomas Gomoras virziens, tur jau pat eņģeļi kļuva tikai actions. Džekiem tas vairs nebija interesanti, vai tur dzīvnieki bija vajadzīgi eņģeļi jau, tā kā svaiga gaļās, un interesanti tas, ka tas vilks aita sādā, kad pret vardarbību, un interesanti pats vārds vardarbība, un mēs ļoti labi redzējām, kā vara dara darbība, pret tautu, pret veselīgi domājošiem cilvēkiem. Un vārds arī neslēpj, kad šāda veida cilvēki, kas ir šai Stambulas baznīcā, teiksim tā, viņi nomaina dabisko pret pretdabisko. Un tas jau ir, tur jau var teikt un neteikt, bet tas jau, man liekas, veselīgi, neveselīgi, pat neveselīgam cilvēkam, pat tādam, kas spēj vienkārši punktus savienot, viņš redz jau, kur tas aiznes. Ar nosacījumu, ka cilvēks domā. Jo šodien daudz cilvēki negrib domāt, un vieglāk ir nedomāt, vieglāk ir nedarīt. Un beigās sekas ir, ka tie, kas grib darīt un grib darīt nelabas lietas, viņi par to ļoti priecājas. Jā, tad viņi aizbāž mutis tiem, kas grib darīt, un beigās ir tā, kā ir.
Un tad es tā domāju vēl par to visu situāciju. Pāvils 100 punkti jau tanīs laikos, tas Romas kontekstā nekas svaigs nav. Tā kā līdzīgi kā ir progresīvā partija, īstenībā viņi varētu vairāk kā, uz kuru pusi tas progress. Tā kā progress, es saprotu, ar attīstību, ar augļošanos, ar vairošanos, ar kaut kādu augstākā stāvokļa sasniegšanu, teiksim tā, kaut kādā, ja tas ir arots, ne? Tad tas ir progress, bet man liekas, šis te pagrieziens ir regress, nevis progress, un tur arī interesanti, atkal vilks aiz ādā. Saucās, kā darīsim baigās lietas, bet īstenībā nonivelēsim, aiziesim jau veci zināmā raidījumā, teiksim tā. Jā, un tā kā svarīgi, ko mēs izplatām un ko mēs nesam kā evaņģēliju. Jo tā bīstamība ir, ka mēs kļūstam par šīs baznīcas pārstāvu izplatītājiem un sludinātājiem, un ka pārāk daudz fokusējamies uz visu kaut ko citu un aizmirstam fokusēties svarīgāko. Un svarīgākais ir Kristus, šī nepārprotamā, kā Dada sacīja, patiesība, kas tiešām ir vienīgais epicentrs, vienīgais balsts. Ir sevišķi šodienas laikmetā, kad ir tik daudz viedokļu, tik daudz grūžu, tik daudz un aizvien šīs neusticības laikmets veidojās aizvien intensīvāks. Tad bez Kristus, bez vārda nesaprot, kā cilvēki var funkcionēt vai vērtēt vai veidot savus morāls un stājas. Jo beigās mēs visu redzam, ka tas viss ir pērkams. Pat brīžam baznīcās mēs redzam, kā ir korumpēti darboņi, kas lieto evaņģēliju veikalam. Un vārds ar to neslēp, vārds to aicina. Un, protams, tur atkal ir atžgārnīgi, ka mēs citreiz, tad naudas nekāds, nē, naudai arī ir savu vietu, un nauda nav nekas tāds nelabs. Tā ir atsevišķa vesela tēma, bet svarīgākais, kad dienas beigās tā sirds motivācija, kas ir tur kungs, par ko tu priecājies, kas tevi ielīgsmo, kad tu saņem kādu garīgu gardumu, ka tu vari kalpot, ka tu vari mainīt kādam dzīves situāciju uz labu. Kas ir tevs tas iepriecinājums? Vai ka tev nāk smagas grūtības, vai tu saglabā to mieru, vai tev ir tā jauda to iznest? Tāpēc, jā, tā kā atcerēsimies par tiem fokusiem. Protams, no savas puses un, piemēram, politiskā kontekstā, protams, mums jādara arī sava daļa. Jā, cik varam, daram, bet arī vārds jau ir pateicis, kas būs par raidījumu jautājums, kad tas pienāks, ne? Kad nāks tie Jāņa atklāsmes lidojumi nāks realitātē. Un tad tā kā gatavojamies, vai ne? Šalom, es svētīts.